Re, viss ēters ir te! Vēl pirms tam kāda pašmāja vēsts, kuru ir vērts zināt, jo tā ir svarīga iespējams mūsu katru drošībā, jo mūsdienās Latvijā tas ir noticis pirmo reizi, ir lācis uzbrucis cilvēkam, lielais plēsējs savainojis Latvijas valsts mežu darbinieku. Iegodas mežkopim pēdā, kam slimnīcā uzliktas šuvas. Lācis uzbrucis Balvu novadā, Žīguru pagasta mežu masīvā. Un stāsta Judita Čunga. Cietušais ir šokā un nevēlas runāt par pārdzīvoto, bet, kā atstāsta viņa kolēģi, Žīguru iecirkņa mežkopis tobrīd apsekoja jaunaudzi, kad dažu metru attālumā viņu pārsteidza lācis. Vīrietis centās bēgt, taču paslīdē un nokrita. Lācis saķēris aiz kājas un iekodis. Kāja tik savainot, bet tajā pat brīdī arī lācis atgriezās atpakaļ šajā biezie egļu jaunaudzē. Darbinieks saviem spēkiem viņam izdevās nokļūt līdz transporta līdzeklim un nokļūt tālāk arī medicīnas iestādē. Lācis pārkodis biezos darba zābakus un savainojis pēdu. Balvu slimnīcā mediķi uzlikuši 6 šuves. Mums ir pamats domāt un apgalvot, ka šis Latvijas vēsturē pirmais reģistrētais lāču uzbrukums vismaz Latvijas brīvās laikā pēdējās 100 gadu laikā. Parasti dzīvnieki vairās no cilvēka, taču var uzbrukt, ja jūtas apdraudēti. Lāči šobrīd mostas no ziemas guļas un ir izbadējušies un meklē barību. Lācenēm ir piedzimuši mazuļi un tos nikni sargā. Mēs nevaram neviens būt no šiem pasargāt. Protams, jābūt ļoti vērīgiem, jā, cik iespējams. Asas diskusijas par lāču populācijas pieaugumu un ierobežošanu izvērtās pērn rudenī, kad divi piejaucēti lācēni terorizēja viensētu iedzīvotājus Valkas un Smiltenes novadā. Judita Čunka, Latvijas televīzija.